ar kaut ko nodarbinu, nerikšo tik daudz pa taisno ar viņu. Un skaties, ar acīm arī zīmē bulciņu, lai viņš viņam seko vairāk. Ja tu jūti, ka viņš tev neiet pa to līniju, pa kur tu gribi pieturi, pieliec iekšējo šenkelīti un vadi viņu pa to līniju. Tā ir labi, jā. Un kaut kur atkal izēj pa taisno. Bet tā, lai pilnībā tu viņu kā kontrolēt. Lai nebūtu tā, ka tu izgāji pa taisno, viņš zina, ka tagad kaut kur jānesā. Tagad ir labi, šitās ir labi. Un tāpat uz